Un, ja runājam par mūsu varoņiem, tad Latvijas vīriešu hokeja izlases vārtsarga Artūra Šilova, kurš atzīts par pasaules čempionāta vērtīgāko spēlētāju un labāko vārtsargu, viņa vecvecāki ar asarām acīs skatījušies, kā izlases šodien sagaida Latvijā. Spēles tiešraides gan viņi skatīties nav spējuši, jo baidījās, ka sirds neizturēs. Ar Artūru vectēvu un vecmāmiņu sarunājās Gonda Porniece no Kurzemes TV. Pēc 10 gadu pārtraukuma Irina un Aleksandrs Šilovs šodien atkal ir Ventspils ledus halē. Šī vieta ir labi pazīstama, jo vecākais no 5 mazbērniem Artūrs Šilovs ikdienas te vest uz treniņiem un bieži 2 reizes dienā. Trenēties hokejā viņš sāk vēl bērndārzā 4 gadu vecumā. Mēs nekad viņu nerājām par kļūdām. Ja kaut ko nav izdarījis vai ir zaudējis vai slikti nospēlēja. Padomā tik, šodien zaudēja, bet rīt uzvarēs. Es domāju, ka tā mums izdevās noturēt viņa vēlmi spēlēt, lai nesalūst. Reizēm ir tā, ja spēcīgs spiediens no vecākiem, tad bērnam rodas jautājums, kāpēc man to vajag. Irina un Aleksandrs kopā ir jau 44 gadus. Artūrs Šilo vecmāmiņa ir izdarījis lielāko darbu dzelzs vārtsarga sagatavošanai lielajam sportam. Kamēr dēls un vedeklis studēja, viņa mazdēl no rītiem ved uz Ventspils ledus hāli, bet pēcpusdienās uz sauso treniņu. Es ar viņu esmu bijusi visur, kur tikai nebijām. Visas nometnes, visas spēles, visur viņam brauc līdzi. Viņš sākumā bija uzbrucējs, tad radās problēmas un nolēmām pamēģināt par vārtsargu. Ļoti maz puiši ir vārtsargi, un viņam labi aizgāja. Viņš savu komandu ir glābis vienmēr. Viņš nodarbojās ne tikai ar hokeju. Bija arī dejas un angļu valoda. Nācās visu savienot ar mācībām. To vairāk gan atceras vecmāmiņa. Pagaidām Artūrs vēl nav zvanījis, bet paši nekad pirmie nezvanot. Un arī spēles tiešraidē skatīties grūti. Viņi dod priekšroku ierakstiem. Manai sienas skaļi kliedz jauns līdzutai pāris. Vīrs blakus kliedz. Es nevaru kliegt, man sirds netur. Gadi jau vairs neļauj. Es tik ļoti pārdzīvoju. Man labāk patīk atkārtojumi. Tad visu mierīgi var noskatīties. Vecmāmiņa, rādot vecākā mazdēla fotogrāfijas atzīstes, ka ļoti priecājas, ka Artūrs ir vārtsargs. Tad seju nosec ķiveri un viņš nesaņem sitienus pa seju, skaidro mīlošie vecvecāki. Šodien Šilovi noskatījušies arī televīzijas tiešraidē ar mazdēla sagaidīšanu Rīgā un priecāsies viņu satikt drīz Ventspilī. Gonda Pūrniece, Edgars Fjodorovs, Kurzemes televīzija.